Re, viss ēters ir te! Bet nu gan par citu tematu un turpmākajās minūtēs mēs runāsim par bezdarba līmeni Latvijā, arī par skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumu noris, kā arī par atbalstu tiem Ukrainas civiliedzīvotājiem, kuri ieradušies mūsu valstī. Uz sarunu mēs esam aicinājuši nodarbinātības valsts aģentūras direktoru Evita Simsānu. Labrīt. Labrīt. Tad sāksim ar jautājumu par bezdarba līmeni kopējo mūsu valstī, kādi ir operatīvie dati par valsts radītāju un arī par reģioniem sadalot. Jā, tātad dati uz vakardienu liecina to, ka reģistrētā bezdarba līmenis ir 6,5% un tie ir nedaudz vairāk kā 57 tūkstoši reģistrētu klientu. Kas arī būtiski, tātad, ja mēs salīdzinām ar aprīli, kritums ir par 0,3% punktiem un tas ir vairāk kā par 5 tūkstoši personām, kas šajā laikā ir gan iekārtojušās darbā, gan arī zaudējuši status citu iemeslu dēļ. Mēs skatāmies sadalījumā pa reģioniem, tad Rīga pierīga ir jau zem 5%, Rīga 4,7, pierīgas reģions 4,6%, nedaudz virs 6% ir Kurzeme zemgale, mazliet virs 7 Vidzeme, un atkal, jāsaka šoreiz, gan kā parasti, Latgale ar salīdzinošu augstu vairāk kā 14% reģistrētā bezdarba līmeni. Ja mēs runājam par nozarēm, par profesijām, kur visvairāk vakanču pat laban ir? Būvniecība, apstrādes rūpniecība, tirdzniecība, lauksaimniecība. Jāsaka arī, ka šis bezdarba rādītāja kritums ļoti lielā mērā saistās arī ar to, ka arvien aktīvāk kļūst sezonas darba sezona un arvien vairāk vakanču tiek pieteikts tieši šajās nozarēs, kas ir saistītas ar sezonas darbiem un lielāka intensitāte tieši šī pavasara vasaras sezonā. Pieejamā informācija liecina, ka Nodarbinātības valsts aģentūrai šogad par plānoto kolektīvo atlaišanu paziņojuši 11 uzņēmumi, kopumā plānojot atbrīvot no amata gandrīz 700 darbinieku. Par kādām jomām šeit ir runa? Jā, šeit arī tātad transports loģistika ir viena no nozarēm, kas visvairāk pieteikums ir pieteikušas tieši kolektīvās atlaišanas plāniem. Strādājam kopā ar uzņēmumiem, plānojam, kā atbalstīt cilvēkus, kuri potenciāli zaudēs darbu. Jā, nu, diemžēl karš Ukrainā pret Krieviju noteiktās sankcijas ietekmē arī mūsu uzņēmējs, tas ir neizbēgami. Kādas atbalsta pasākumus var sagaidīt cilvēki, kuri piedzīvos kolektīvu atlaišanu? Visplašāko mūsu pakalpojumu klāstu, sākot ar primāri, tātad mēs piedāvāsim brīvās darba vietas un ar to mērķi, ka lai šie cilvēki, ja vien tas būs iespējams, pat nekļūtu par Nodarbinātības valsts aģentūras reģistrētiem klientiem, bet ja mums izdosies piemeklēt atbilstošas darba vietas, tātad viņi jau pārietu uz nākamo darba vietu un turpināt savus darba gaitas, tad jau vērtēsim karjeras konsultācijas, tur, kur būs nepieciešams apmācības, iespējams subsidētās darba vietas, tā kā vērtēsim un plānosim kopā gan ar uzņēmumiem, gan ar cilvēkiem. Vai tā ir tikai transporta un loģistikas nozara, vai ir arī kādas citas jomas? Ir arī citas jomas, bet nozīmīgākā ir šī transporta loģistikas nozara. Cik liela daļa no šiem 700 būs no transporta jomas? Pagaidām precīzi, mēs nezinām, un arī šie ir pieteikumi. Pie pozitīviem scenārijiem arī var neīstenoties šī kolektīvā atlaišana, un, protams, mēs vienmēr ceram uz pozitīviem risinājumiem. Pavisam noteikti īstenosies skolā nodarbinātība. Vasara nav aiz kalniem. Pusaudžiem vakants Rīgas reģionā jau ir atvērts, un šodien sāksies reģistrēšanās Kurzemē un Zemgalē, parīt Vidzemē un Latgalē. Kā šī reģistrēšanās ir veicama, kas skolāniem pusaudžiem jādara? Skolēniem pusaudžiem ir jādodās uz Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapu, jāizvēlās sadaļu skolēnu darbs vasarā un jāreģistrējas nodarbinātībai tajā reģionā novadā, kurā tiek plānots pavadīt vasaru un arī ir vēlme vasarā strādāt. Jāsaka, vakardien, protams vienmēr šie reģistrācijas sākums vienmēr ir izaicinoši, jo skolēni gaida un bieži vien jau pēc jaunā gada tūlīt sāk interesēties, kad būs, kad varēs pieteikties. Un arī mūsu IT sistēmām tas vienmēr ir ļoti izaicinoši. Un arī vakardien sistēma vairāk kārtīgi tika pārslogota un bija pārrāvumi, bet mēs ļoti operatīvi reaģējām, novērsām un cerams, ka šodien jau ies gludāk un sistēma netiks. Nu, patiesībā tā ir laba ziņa tajā ziņā, ka ir liela interese no skolēniem. Jā, cik daudz darba vietas būs skolēniem pieejams? Šogad jāsaka arī šeit ir rekordliels darba vietu skaits pieteikts bez dažām darba vietām. 10 933 darba vietas ir precīzi, gandrīz 700 darba devēji ir pieteikuši un skolēniem būs iespēja strādāt visā valsts teritorijā. Šobrīd notiek aktīva darba devēja pieteikumu vērtēšana visās filiālēs.
tā kā gaidām. Un jomas tās būtiskākās? Par jomām precīzāk varēsim pateikt tad, kad būsim izvērtējuši, izanalizējuši visus darbdevēju pieteikumus, bet ir ļoti daudz darba lauksaimniecībā, tirdzniecībā, arī biroju darbs. Tā kā vakances kā parasti ir dažādās nozarēs un būs bērniem iespēja izvēlēties. Jā, un tieši tāpat kā pašmāju iedzīvotāju bērni, arī Ukrainas karabēgļu bērni, kuri mācās skolās, varēs strādāt, varēs izmantot šo iespēju strādāt vasarā nodarbinātības pasākumā, bet vēl runājot arī par Ukrainas karabēgļu iekļaušanos Latvijas darba tirgu, tad, kad vēl tikai gaidījām bēgļus, bija uzņēmēji, kuri teica, nu, mums tāpat trūks darba roku, un tad būs cilvēki, kuri strādās. Kā īsti ir šobrīd no jūsu aģentūras? Jā, arī šobrīd jāsaka, uzņēmēji ir atsaucīgi, un joprojām gandrīz 7000 darba vietas ir pieteikts ar atzīmi, ka šī ir piemērota darba vieta arī civiliedzīvotājiem no Ukrainas. Vairāk kā 3500 Ukrainas civiliedzīvotāji ir vērsušies nodarbinātības valsts aģentūrā pēc atbalsta darba meklēšanā. Nu pat jau esam saņēmuši tuvu 2000 pieteikumus darba uzsākšanas atbalsta pabalstam. Tātad tas vien mums liek domāt, ka vismaz 2000 Ukrainas civiliedzīvotāji ir uzsākuši darba gaitas Latvijā. Ir iespēja saņemt arī līdzvērtīgu atbalstu kā mūsu valsts iedzīvotājiem. Ja ir vajadzīgs kāds padziļinātāks atbalsts, tad ir iespēja reģistrēties arī bezdarbnieku vai darba meklētāju statusā, ko vairāki Ukrainas civiliedzīvotāji arī ir izmantojuši. Un tās pirmais mērķis viņiem ir iesaistīties valsts valodas apmācībā.